Sveiki, skatītāji! Vēro mūsu video, spied patīk un pieraksties. Un šodien mēs turpinām mūsu interviju tēmu Mācītāja dzīve. Šodien mums ir īpašs viesis no Bauskas, Normunds Āboliņš, un viņš ir... Jā. Sveiki! Čau visiem! Varbūt tu pats mazliet pastāstīji īso versiju par sevi. Kas tu esi? No kurienes tu esi? Es esmu latvietis. Pareizāk sakot, zini, kā starp Kurzemi un Vidzemi divi sanāca kopā un pats, kā es smējos, saku čivulis. Čivulis, okay. Labi, tas tāds jokam viss. Piedzimu Ķekavā, uzaudis Ķekavā. Nu, tagad dzīvoju bišķi pie Ķekavas tuvumā. Ko vēl pateikt? Tagad 50 gadi ir precējies laimīgi un šobrīd daudziem 7 bērnus. Pauze. Labi, pie tā mēs atgriezīsimies. Jā. Es uzdošu tādus ātros jautājumus. Mēs tā esam iesākuši darīt, lai paņemtu uz izbrīnu mācītājus. Labi. Tātad, salts vai saļš? Salts, bet ar uzkodu saļu, gurķītu marinātu. Labi. Labs vārds vai nauda? Protams, labs vārds. Bībele vai filma? Bībele noteikti, bet filma ar šo tad. Pirts ar draugiem vai mājās ar ģimeni laiks? Laikam ar ģimeni, gan. Numur viens. Balts, melns vai spilgts krāsains? Krāsains. Kalpošana vai atpūta? Sanāk kalpošana, bet atpūta arī gribu ļoti. Māja vai dzīvoklis? Māja. Teikt svētdienas svētrun vai klausīties, sēdēt zālē un klausīties? Šobrīd tas ir teikt svētrun. Jūra vai upe? Upe. Kafija vai tēja? Tēja, bet pēc tam noteikti kafija. Kūka vai gaļa? Gaļa, bet kūciņi noteikti noderēs arī. Tas, okay. Labi, un tagad ķeramies klāt pie mūsu patiesās tās šodienas tikšanās izklāsta. Tātad mans pirmais jautājums. Kā tu saprati, kā tu nokļuvi, vai tu saņēmi no Dieva to, ka tu kļūtu būtu par mācītāju? Kā tu kļuvi par mācītāju? Jā, zini, tur man nebija tā, kad man atnāca sākumā kaut kāds liels misionārs vai kas kaut ko pateikt, tu tur būs vēl šis un tas. Ļoti labi atceros, bija dievkalpojums, es 91. Gadā atgriezos, un tas jau bija 1. Gadā, laikam jau, kas draudz brauc no Zviedrijas, tur misionāri kalpoja, ārzem kalpotāji, tur pravietoja visiem, un es ļoti vēlējos dzirdēt ar vārdu no Dieva. Un, ziniet, tik ļoti skarsti vēlējos, ka man nepienāca neviens ne pravietoja, ne lūdzu, jā. Bet manī bija atnāca, ka es tā kā ieraudzīju tā kā attēlu, varētu pateikt. Un es ieraudzīju tā kā filmu kaut kur, un es sapratu, tas tā kā misijas darbs, bet nevis kaut kur džungļos, bet tas ir Latvijā tā kā draudz dibināšana. Ķekavā. Ne tīri Ķekavā, bet vispār kā Latvijā draudzes dibināt, ja, tas tāds vairāk sapratu kā misijas darbs. Tad es to nesapratu un domāju, pats nu, kaut kādas fantāzijas galvā, vēl kaut kādas, nu, es tā kā to noraku visu, bet pēc tam gāja kaut kādi gadi, un man vienmēr bija tāda vēlme, nu, evaņģelizēt, kā, nu, sludināt to vārdu, dalīties ar vārdu, dibināt draudzes, un to tad es arī vēl nesapratu. Un tad kaut kādā vienā brīdī, ka jau bija kaut kāda, laikam jau Bauskā jau kalpoja, ka mācītājs, tad Dievs man atsvaidzināja to redzējumu, tieši atsvaidzināja, un tad es sapratu, ka Dievs man patiesībā bija pieskāries, atbildēja manai karstajai lūkšanai un parādīs. Tad es vēl nesapratu. Un tur bija tas tāds, kad Dievs parādīja, bet viņš pats ieved iekšā, bet man nebija tāds, ka kāds var atnākt, tu būs tur mocītas, vēl kaut kas. Patiesībā pat bija laiks viens, kad es pat visam tam nomeru. Es sapratu, ka viss es vairs negribu. Un pat bija laiks, kad es pateicu, es par Dievu nevienam nestāstīšu. Pat bija tāds brīdis, kad es pēc Dievu nevienam nestāstīšu, jo es domāju, es cilvēku nevaru aizvest uz kaut kādu draudzi. Kur tiešām tā, nu, patiesi tā draudze. Tad es vienkārši negribu vērt mutu vaļā, bet paldies Dievam, ka Dievs ir žēlīgs. Un Dievs atveda, un tad man bija viena lūkšana, tieši sanācis arī pirmo reizi, es braucu uz Izrēlu ekskursijā,
Tas bija brīnums, bet tas bija tāds brīdis, un kad tāds brīdis, kad es biju tā kā, nu, varētu pateikt, atkrits gluži nē, bet nu, visu to atstājis tā kā malā, visu tos, tās kalpošanas, visu tos darbus, bet tad es bijām atnākuši pie raudu mūra, un tad tur kaut kas notika manī, kad es burtiski izteicu lūkšanu, varbūt vai apzināt, neapzināt, neteicu, bet kaut kas salūzis, tas bija noteikti Dieva gars. Kad es reāli asaras pēc atskrēja acīs, teicu, Dievs, ja tas ir iespējams, es gribu kalpot Tev. Bet ja tas ir iespējams, bet es, tā kā, zinu to visu, es neuzprosu. Es jau biju pagājis malā. Jā, es pirms tam biju jau kalpojis kā mācītājs, vecumnieku draudzē, jā, tur tas viss tā kā apstājās. Un tad bija laiks, ka es vienkārši tam visam gribēju nomirt. Un, jā, un kad bija tajā Izrēlā pie tā raudu mūru, kaut kas tiešām tāds reāli notika, kad es ar asarām acīs teicu, Dievs, tomēr es saprotu, tas kaut kas ir varēts. Un, nu, kas vienkārši saprotu, ka tas ir vajadzīgs man, ka tā ir mana daļa. Un tad, ja tas ir iespējams, tad atjauno, kaut gan es tajā brīdī pat vispār nespratu, vai tas ir iespējams. Un zini, Dievs labs uzklausīja, un diezgan ātri pēc tam sanāca tā, ka viss pavērās, ka jau sāku, jau iegāju draudzē, kalpoju, un tur man jau tā kā sāka jau aicināt uz kā mācītāju kārtu, un tad es parastam mācītājiem vairāk sēst pa tā uzmanīgi prasīju, jūs to sapratāt vai Dievs atklāja? Viņi sauc par mācītāju, jā, bet es prasīju šo jautājumu, jo man bija ļoti svarīgi saprast, vai tas ir Dievs, vai tas vienkārši cilvēks tā pats sauc. Tā kā es tev nevaru tā ļoti precīzi pateikt, kurā brīdī tas bija, bet es vairāk pateikšu tā, ka Dievs pats kaut manu sirdi tā transformēja, kad viņš ieved tajā un kad es sapratu, tā ir mana daļa. Jā. Kas vispār ir mācītājs? Mācītājs? Teoloģiski tev baigi gudri, tagad ar pantiem neatbildēs, bet es gribu tā, kā es to redzu. Kā, jau esi jau tajā lauciņā Es gribu padarīt tā, kā es to redzu, jā. Jā, jo ir, teiksim, gan skolotājs, jā, bet, nu, gans. Teiksim, tur atdalīt. Ja burtis ņem vārdu mācītājs, jā, ja tas, kad māca Dievu vārdu. Es vairāk sev redzu, kā gan šajā gadījumā nosaucot. Tas jau arī būtu tā kā precīzāk no vienas puses. Zini, gans, kā saka, draudzes mācītājs, viņš ir varbūt ir gans, kā saka, savas ir, un mācīt Dievu vārdu. Tas ir no dāvanām droši vien. Tas ir dāvans, jā, bet šis gans, tas ir tas, kad es gribu savākt kopā vienkopus cilvēkus. Man nu, nav viena alga, ka tur kāds kaut kur aiziet projām. Ja varbūt tās skatam cilvēkam, nē, es pieskrēju reizēs rokas, tur parāvis, jā, vai fiks nāc atpakaļ vēl kaut ko, jā. Bet tas būtu jādara? Tas ir jādara, un teikšu tās lietas, kuras manas attiecības ar Dievu, jo kā, nu, ir lietas, kas ir, reizēm ir slinkumiņš, nu, protams, ir tādi čaklīši, bet man liekas, ka visiem kaut kur zogas cauri tāds ir čaklīši, ir arī tās rakstura īpašības kaut kāds, lai kaut ko darītu, vienkārši lauz sevi, salauz, lai iet kaut ko darīt, un tā ir tāda cīņa pieaugšana. Un te es pateikšu, tad, nu, cīnīties iet par šauriem vārtiem. Un tā ir kaut kāda cīņa, lai tu būtu tajā aicinājumā, ko Dievs tev aicinājis. Tas sanāk, kas ir reāli, kas ir jādara? Sanāk, te ir divas puses. Ko tā kā tu domā, kas ir mācītājs, un ko draudzi domā, un ko viņi sagaida no tevi? Kā ir ar šīm divām pusēm, ar tām angliski tās nu, gaidības, ja, ko cilvēks sagaida, vai tu tā kā spēji to sniegt? Te nav tādas divas tā kā pilnīgi, ka tur pa vidu nav tā aiza kaut kāda. Reāli dzīvē, lai gan cāk tā, ka man patīk, ka gāja Bībeles skolā. Jā. Mums bija tāda temats Bībeles tulkošana. Okay. Un tas viss, tas pamat galvenais grauds, kas man no tā visi ir palicies, tiešām, ko pateica, kad mēs visi tulkojam Bībeli. Jā. Un respektīvi, tajā ziņā attiecībā uz šo jautājumu, jā, ko cilvēks sagāja. Tur ne tikai kā draudzes sagaida, bet es domāju, katrs draudzē loceklis to pastāstīs no kaut kā savādāk, ko viņš sagaida. Un visiem tu nekad neesi patiks. Bet redzi teikt tā lieta, kāpēc vispār uzdodu tev šo jautājumu. Jo tu esi tajā pusē, no kurienes, no kuras tiek pieprasīts tā kā. Jā. Vot tā, nu, teiksim tā, sarežģījums sākās tad, kad no tevis pieprasa to, ko tu varbūt tev nemaz nav tas jāsniedz. Ir tāds priekšstats par to, kas ir mācītājs. Jā, nu, cilvēki jau bieži vien jau
uzceļ. Nu, es teikšu tā, ka cilvēki tev padara gandrīz vai par Jēzu Kristu. Oh, gandrīz vai. Nu, labi, tas varbūt labi, tā ļoti baigi, tāds baigi augsts pacelt plauktiņu, bet būtībā, ka viņu pieprasa, lai tu būtu tā kā Jēzus Kristus jau tagad. Protams, mums ir Kristus daba dota, bet tajā pašā laikā es teikšu tā, ka Kristus, Dievs mums nav atņēmis to individuālo, jo Dievs mums katru ir radījis individuāli. Un tāpēc es nekad nevaru būt Kristus, jo Dievs grib, lai es esmu Normunds pats. Mani savas kaut kādas stiprās puses, varbūt vājās puses, un mani savas uzdevumus, kas man ir dots. Kas ir tavs uzdevums? Ko tu dari reāli, lai izpildītu savu kalpošanu? Mans uzdevums ir pievest cilvēku pie Kristus, lai cilvēks ierau Kristu. Ne mani, bet ierau Kristu. Un lai iemācās paļauties uz Dievu vārdu. Un praktiski, ko tas ietver? Kādas darbības? Darbības, tas nu, pārsvarā vienmēr tas lielāko daļu ir ar runāšanu. Bet lai to varētu runāt, ko es saucu pats uz Dievu un lūdzu Dievs, lai spētu mīlēt cilvēkus. Jo ir viegli mīlēt tos, kas mūs mīl, kas parāda labu attieksmi, bet mīlēt arī tos, kas varbūt tās nepārāk ar tevi ir apmierināti. Vai draudzē tā ir tāda pazīme, ar ko būtu jāsaskarās biežāk nekā gribētos? Viss jau saskarās. Nē, nu, zini kā, ir, kamēr ir miers, mēs visi esam draudzīgi. Jā. Un tad, kad mēs kaut ko draudz gribam kaut ko darīt, tas ir, man liekas, visās draudzēs, ka kaut ko gribam darīt, tad sākās aktivitāte, nogurums, un tad mēs bieži vien uzkāpjam viens otram uz kājas, un tad parādās mūsu īstā daba. Nu, un tad ir tā, ka svarīgi šajos grūtajos brīžos rādīt uz Kristu. Vot šie brīži jau, nu, kad ir tie grūtie brīži, jāprāt Kristu, jo viegli mums visiem ticēt, tad, kad ir viegli. Un patīk, ka tu pieskaries tajai tēmai par grūtībām. Tu vari pateikt, piemēram, kaut kādas divus savas mācītāju prakses laikā, lielākās grūtības, ar ko tu esi saskāries, un kā tu no viņas izgājis no tām situācijām, varbūt vēl esi procesā, kaut kādas tādas piemēras, kas ir vislielākā tava saskaršanās ar vislielāko grūtību? Pamosties. Okay. Labi, otrā. Pamosties, jā. Nu, tad trīs. Zikā, jā, vairāk ir tas, kad jā, pats priekš sevis, man, citiem tas varbūt savādāk, man tas ir, kad es Man ļoti vēlmi atrast šo laiku būt ar Dievu kopā, jo bieži vien tad, kad esam tik atbildīgi jāizdara visādi darbi, darbs, māja, ģimene, kalpošana un bērni, protams, un tad ir tas laiks, kad es varētu būt ar Kristu kopā. Varbūt draudzi un jā, tad, vēlāk jātais. Un tad, zini, un tad tas ir tāds, kad nu, man bieži vien sanāk, tas tāds kaut kāds laiks, kad vienmēr nāk miegs, vai tas ir agri no rīta vai vēl vakarā. Un tad ir tā cīņa ar miegu, un tas ir mans tāds, nu, manējā lieta tīri saku, katram tas varētu būt savādāks un atrast to laiku. Protams, kad nu, tu brauc, tu domā par Dievu, klausos Dievu vārdu, pārdomā Dievu vārdu, tad tāpat paldies Dievam, šodien ir audio bībele, ko tur var klausīties. Bet ir kaut kas cits tāds, ka tu vienkārši es apstājies, ka tev nav nekas, kas tev skan, ka tu esi tu un Dievs, pārdomas par Dievu, tie mirkļi tādi. Un zini, man vienmēr pašu nomierina tas tāds, kur Abrahams, ka viņam bija jāgatavo upurs. Dievam, ka viņš tur sagatavoja to upuri, tad tur tums pārņēma, ka tur, kas tur ērgļi, metās sirsu tam upuram, un viņam vajadzēja viņus dzīt projā. Un pēc tam tikai Dievs atklājās, ja? Un modelāks, tas ir tas tāds kaut kāds laiks, ka tev jāsaka to sev, tā ir kaut kāda tā cīņa, jā, kaut kāda cīņa, ka tev jācīnās ar miegu, kaut ko dzīt domas nepareizi projām, lai tomēr dzirdētu Dievu. Un paldies Dievam, ka Dievs tiešām arī atklājās. Viņa žēlstība tik liela, nu, tas ir jāpiedzīvot, tas ir tāds, jo katram, saku, savu var būt tāda cīņa, kas jāiet cauri. Tā var, nu jā, labi. Tas atkā par tēmu, ko iesākumā sacīja par bērniem. Ir, ai, bērni, tas tie ir tik mīļi un forši. Jā, bet redzi, viņa aizpilda ēteru, ekrānlaiku. Nu, es domāju, vienkārši ir jā, vairāk viens bērns, nav septiņi bērni. Jā, bet klusumu grūtāk atrast.
Es sev vairākas reizes nonācu pie tāda jautājuma, nu kā es atgriezos harizmatiskajā draudzē. Mm. Un, protams, tas pirmais, kas tev iespējas ir palicis, tas ir nu, tāds fundamentāls iet līdz sirdī iekšā. Jā. Un tad bija kaut kāds laiks, kad Dievs man sāka nu, mācīt, rādīt. Un tad, kad es teicu, atkrits laiks, kas nāca pie Dieva atpakaļ, jo es saprotu, ir kaut kādas lietas, kas kaut kas tā kā atžgāra. Tu saproti, kad ir atžgāra, bet tu nevari pateikt, kas ir atžgāra. Tas bija tā kā tev, ja? Kad tu redzēji jā, savā nē, tu, ikdienā. Es biju centos būt no... labs Dieva bērns, pareizs kristietis. Un tad ir tā, lai tu būtu labs, nu, kā sāka, draudzē tāds tā kā līders vai ne līders, nu, tāds kalpotājs. Jā. Jā, tā jābūt tādā lūkšanā, tajā dievu, obligāti, jo, protams, svētdienas dievkalpojums. Viennozīmīgi. Mācītājiem varētu tas būt prioritāri. Jā, bet nu, tur, teiksim, kad tu esi kā kalpotājs, tev jābūt noteikti tajā dievkalpojumā, tad tev jābūt lūkšanā tādā, tad jāvada vēl kaut kādu kalpošanu, vēl. Un, jā, mēs centāmies godīgi ar sievu tur visur būt, un tiešām ar labu sirdi, gan bez kaut kādiem tādiem pārmetiem, ar labu sirdi visu piepildīt. Un, protams, vienīgais, kad tas laiks, kad ir tas, nu, kad mēs kalpojam, tos bērns tu it kā ņēmām sev līdzi, bet, kad pagājis kaut kāds laiks, tu saproti, kaut kas viss, nu, nav riktīgi, nav pareizi, un saproti, ne, stop, tā nevar vairs turpināties, un tu nevari izskaidrot, bet jānorau stopkrāns. Vienkārši rocenu norovu un pat ļoti līdzīgi pat uz ceļa satiksmē tā ir bijis man jābremzē, strauji tu bremzē, tu gandrīz apstājies un tad cūks iziet. Tu nevarēji izskaidrot meža cūks iziet ceļā priekšā. Tu saproti, jābremzē. Tu nesaproti, kas būs, bet tu jābremzē, tu spied bremzes nu, un kad tu esi apstājies, tad tu redzi to rezultātu. Jā, un tāpat tas arī bija garīgi. Tu saproti, jābremzē, jo kaut kas nav rīktīgi, tu apstājies. Protams, tur tie pārdzīvojumi visi, bet tajā pašā laikā ar tom pārdzīvojumu Dievs, nu, es teikšu tā, Dievs ļauj salūst tev, lai tavs sirds būtu atvērta uz Dievu. Tu visu noliec visu savu zināšanas malā, tu gaidi uz Dievu visu, ko tu Dievs teiks. Ja nē, es neko nedaru, ja, un tad Dievs sāk rādīt, ja, un te runājot par to, tu, nu, ko es sāku saprast, ka mēs savu ģimeni esam atstājuši novārtā. It kā pareizi, ja, it kā bērni, bet jautājums. Tad, kad tie bērni man bija dievkalpojumā, vai es biju pie bērniem? Bieži nē. Man jāklausās predīts, labi, bērni svētdienas skolā. Pēc tam sadraudzību. Es parunāju vienu brāli, otru vai māsu, trešo, ceturto. Bērns kaut kur drasē riņķi, it kā pienāk klāt, raudz, bet man jāpabeidz sarunu. Nu, pagad netrūst, aiziet tur paspēlēs. Un es viņu atstumu. Es sapratu, ka mēs kaut ko daram nepareizi. Un tomēr, kad Dievs ir radījis, ka es tā tomēr skatos Bībelē, Dievs ir paredzējis, lai tev atnestu mieru. Tad, kad Jēzus gāja Jeruzalemē iekšā, viņš raudzījās uz Jeruzalemi, viņš teica, ak, Jeruzalemi, Jeruzalemi. Mm. Ja tu zināt, kas tev šodien priekš mieru vajadzīgs, jā, un īstā, ko viņi diezgan dievbīgi, viņiem templis viss taču bija notika, visi procedūras notika, jā, bet viņš, ja tu zināt, kas tev priekš mieru vajadzīgs, kaut kas svarīgākais palēs garām, jā, un te es saprotu, kad kaut kas palēs garām, un mums ir tā, kad mums ir tādi vecāki bērni, un tad ir mazāk, kas ir bērni, tāds posms bija tāds atslodzes posms, brīdis bija, jā. Gatavošanās jaunam skrējienam. Gatavošanas nākamā. Nu jā, okay. un kad šie jaunie jau mazie bērni jau piedzim, tad mēs pilnīgi pavisam savādāk skatījāmies. Tas nāca, es jau zinu atbildu, vai ne, bet tas nāca tā kā no Dieva reāli, tāds risinājums. Tur, protams, tas viss ir no Dieva un tu tikai saliec kopā, bet, ko es pateikšu, Bībala teiks, ka bērni ir tā kunga svētība. Un tajā brīdī, ko es stāstīju, ja to bērni tā kā pastam malā, savā ziņā vai nav tā, ka tu to svētības tu malā. Jā. Un tagad, teiksim, tiem jau, kā saka, tiem, kas ir vēlāki nāca jau pasaulē, cik bieži vien, ka tu atbrauc mājās noguris, bija apsēdies dīvānā, tas mazais tur iet. Tu baigi, zini, tāds sāp galva no tās dienas stresas biliņas, kas saspīlēs, un tu parādi, pasauc, parādi, viņi zina, kas jādara bučiņu iedot, tu parādi te, iedot bučiņu, pēc tam uz piers. Un sarunam, tajā brīdī jūtu, ka tas smagums viss aiziet projām. Jā, un es saprotu to, ka Dievs, kad radīja mūs, viņš jau grib atnest tavā namā mieru. Un ka tie, kas kalpo, viņiem vajag atrast mieru, būt mierā, lai būtu ar savu ģimeni. Kad mēs arī pirmo reizi aizbraucām uz to pašu Izraēlu, kas man pārņēma ļoti, nu, tiešām patika,
Izraela jau piekdienā viņi sagaida sabatu. Piekdienas vakarā viņi svinības, viņi sanāk krādi kopā. Es, ka to redzēju, tur brālēni, māsīts, visi smuki sapucējušies, meitenīt smukās klētās. Piekdienas vakarā galdi saklāt, viņi priecājas, viņi svin. Un sestdienā viņi pilnīgi klusā mierā. Ja viņi aiziet uz sinagogu, un tad viņi pilnīgi klusumā nekādas daudzīšanās notiek. Bet šī piekdiena, tas kaut kas man pārņēma, un man bija tāds, ka kā es to gribētu, nu, kā es to gribētu, nu, ka to varētu, nu, ieviest, nu, savā namā, ja, bet es saprotu, ka es to mākslīgi ieviest nevaru. Un tad pagāja kaut kāds laiks, pagāja ilgāks laiks, mums, piemēram, tagad ir piekdienas vakari, mēs kā ģimene sanāk kopā, mums ir čipši, popkorns vai tur kukurūza saldā, kvass, Mēs skatāmies kaut kādu ģimenes filmas, tāds bērnu filmas, nu, izlasīts, jo ir bijis, kur mēģina pārskatīties un kurus vienkārši izmet ārā. Tiešām tāds, nu, kas ir labas tāds ģimenes filmas. Un tas ir tā no pašas pirmās reizes, ka mēs to izrēm, tas tā iepatikās visiem, ka mēs to gaidām ģimeni. Mēs vienkārši gaidām, pat es arī kā pieaugušais uz gaidu piekdienas vakara tādu jau, nu, gatavojamies tam, ka tas ir tik forši. Tāpēc, nu, ģimenē jābūt ir pirmā vietā, un līdz ar to ir, tad nāk šīs kalpošanas, un tāpēc, ko es gribēju ar to teikt, ka mums sākumā, kad ir kaut kādas lietas, ko mēs esam palaiduši garām, ka mums kaut kas ir iemācīts nepareizi, bet Bībele kaut ko atklāja citu, un galā, ja mēs skatāmies Jēzus, mums bija bauslība, teiksim, vecā derība, atnāca Jēzus, Un priekš visiem fariziem Jēzus bija vienkārši, nu, tas viņi nespēja pieņemt. Jā. Jo viņiem taču likums, mums jāaizpild likums, jāizdara tas, mums jābūt tādā kalpošanā tā. A Jēzus pilnīgi brīvi. Viņš ievēroja sabatu, bet viņš darīja kaut kādas lietas, ko viņi jau domāja, ka tas ir grēks. Dziedināja, atbrīvot, palaist vaļā. Jā. Tu runā par sabiedrību. Nu, teiks tā, pirmkārt, tas noteikti prasa procesu. Nu, lai pats cilvēks nonāk līdz tam, jo, nu, varbūt skatītāji nezin, jums dievkalpojumi notiek sestdienās, un svētdiena arī ir brīva diena, vai ne? Kad jūs arī ir tas, principā, nu, protams, ka to var radīt, tikai Dievs var ievērst šīs korekcijas, bet pašam cilvēkam tas prasa kaut kādu procesu, tas ir tāds izaugsmas process droši vien. Ja tu jau sākumā neredzi to, tu nezini risinājumu, tu neesi gatavs pa to tā kā... Nonāk līdz tam, tas nonāca vienā brīdī, kad jau bija jau izskanēja lūkšana, raudu mūris. Jā, bet zini par to sestdienu, tas ir mēs tikai sestdienās pārgājām krietni pēc tam. Nu jā, un, tas, protams, tur arī redzi par to sestdienās, ka pēc dievkalpojuma tur tāds bagās ažitārši, gaiši ap mums, un tur vieni sāk bakstīt, jūs tur zini, tur tagad jūdīsti paliekat, Dievs pasarg, nu. Mēs ticam Jēzum Kristum, jā, un vienkārši to, kad mēs sapratām, Dievs to uz mums runā. Jā, tieši tā. Un es sapratu, ka es gribu paklausīt. Mm. Zini, un te, protams, mēs varam strīdēt. Mm. Es varu parādīt rakstiet, uz kurām es balstoties, jā, kāpēc es to sapratu, jā, kādēļ sapratu. Un, protams, man varētu teoloģiski tagad oponēt un kaut ko pretīt. Okay, vai tu tagad runā par vienu no grūtībām tev kā mācītājam? Nu, šis jautājums noteikti uzrodās, cilvēki noteikti nāk ar savu, kā lai saka, kā to nosaukt, apsūdzību, jautājumu, ka tas nav sabiedrībā klasisks risinājums sestdienā taisīt dievkalpojumu. Nav. Vai tev nākās ar to tā kā atspēko cīnīties? Es necīnos, jo zini kā, ne, kad, ir cilvēki nāk, man bija ļoti nepatīkami tas, kad ir cilvēki, kuri... Teiksim, tā kā baigi iegrimušo jūdismā, mums paņem kaut ko tā kā piemēru kaut kādu. Nu, tas man ļoti nepatīk, tas tāds, nu, nav tāpēc. Es daru to, ka mēs sapratām, ka tas jādara. Jā. Un viss. Un tur nav nekāds tāds. Ja tu esi saprati svētdienā, dari svētdienā, kā tu saprati. Es sapratu, tas jādara. Un kas svarīgākais? Dievs uz mums runāja vārdu. Mēs sākām runāt uz draudz. Vārdu. To, ko mēs saņemam, mēs dalījāmies vienreiz, otrreiz, trešoreiz, ceturto, un vairāk tas bija ilgāks laiks. Ja? Un, kad pagāja laiks, mēs teicām, draudze, mēs esam to sapratuši, tas būtu ļoti pareizi.
Mēs nevaram tā pieprasīt, davai daram visu to, mēs taisām pilns pulks ar draudzēm. Un es teicam, ziniet ko, pamēģinām. Lūdzam Dievu. Mm. Dievs, ja, ja tas ir no tevis, tad nu, to apstiprina cilvēku sirdīs visu. Un, nu, mēs ar viensprāts nolēmām. Tas nebija tā, ka jums tas jādara visu. Mm. Mēs pamēģinām. Un to, ko mēs piedzīvojam, to, ko mēs piedzīvojam, savās sirdīs, kā mēs piedzīvojamies, kā mēs jūtamies, visu to pārējo, mēs ieraudzījām to, ka tā svētība. Un tad, kad es uztaisīju, pat gads bija pagājis, kad es aptauju cilvēkiem, kā tu to vērtē posmu? Zini, visi bija reāli laimīgi, iepriecināti. Nu, tur daudz vēl faktoru, ko stāstīt. Tas, nu, es tagad nestāstīšu, lai tur reklāma būtu. Visi pārcels, bet jā, bet to, ko mēs piedzīvojām, jūsu gadījumā mēs saprotam, mēs to darīsim. Protams, reizēm tas ir tāds diskomforts, tāpēc, kad kaut kādi pasākumi atkal, ka tur tiek taisīts sestdienās, bet mūsu dievkalpojums, ko tad darīt, tad tā kā izaicinājumi. Bet to, kā mēs esam piedzīvojuši, es to negribu atlaist. Viss tas ir mūsu. Protams, šobrīd es pats arī kalpoju svētdienās arī senāk, jo tagad arī kalpoju Rīgā draudzītē. Tad ir iespēja aizbraukt, tur ir plusi vai ne? Tu vari būt citā draudzē svētdienā. Nu, zini, tā ir Dieva žēlstība, tā kā Dievs tur runāja to darīt, jo nu, es tā esmu domājis, bet kā tev taču vajag dienu atpūtai? Un zinu, un te es sapratu viens, ar ko es piedzīvoju to, kā Dievs dod spēku, un tad tos vārdus, ko Jēzus pateica, mans ēdiens, mans dzēriens darīja tā gribu, kas mani sūtīs. Izjust to, ka Tēvs sūta, ka Dievs dod, un ka viņš arī dod spēku, kuras reizēm tiešām varētu brīnīties. Vajadzēja to, vai ne? Nu, spēks bija tas, kas būtu. Ir tā padās ļoti nogurums, ja ir cilvēciski nāk, bet, nu, teiksim tā, par... Upuri. Ja tas tev neko nemaksā, tad tas jau nav upurs. Tas ir mans jautājums, ko es jau esmu gatavojos jautāt. Bet mazliet pirms tā. Jautājums par upuri. Vai tev tas bija upurs un ko tev nācās? Varbūt, ka tas bija dabīgi izveidojās atdot, lai tu būtu šodien šajā kalpošanā. Nu, būt pamācītāji. Citiem tas ir tāds Dieva vārds nāk, un tu cīnies ar to. Reizēm tu ar to necīnies. Reizēm tu vienkārši nokļūst, un tu nezini, kā tu tur nokļūvi. Vai tev tas prasīja kaut kādu upuri? Zenim, pirmkārt, es nevaru pilnīgi pateikt, bet es, jo mēs ar sievu kopā ejam. Jā. Un man ir ļoti svarīgi, lai mēs būtu vienā prātā. Nu, es nekad neesmu to darījis tāds, o, lai es sapratu, davai sievu, tu dari, kā gribi, tev jāiet man līdzi. Teica, jā, man Dievs teica, viss. Nav bijis, bet šajā gadījumā jūs kļūsiet kā viena miesa, un kaut kas bijis tāds, kad mēs vienkārši redzam lietu, mēs sapratam, ka jādara un daram. Mm. Un te ir tā, ka atkal daudziem, tad, zini, gribas ļoti garīgi uztaisīt, to tur saņem vārdu un tas kungs teica. Es domāju, vairāk tas konteksts par to, kad ir cilvēki, kas man nācās tur atstāt, es nezinu, kaut kādu tur superdarbu piedāvājumu. Es jau biju izplānojis, un tad pēkšņi Dievs ar savu vārdu, un es tagad domāju, ko lai dara. Tur ir visādi scenāriji. Visādi. Jo mēs esam nu, cilvēki, mēs jau, nu, es teikšu, droši vien, kad mācies skolā, tu nenojaut, ka tu būsi mācītājs. Vai ne? Tev bija cits plāns? Nedomātā, jā. Ah, ok, ir cilvēki, kas vienkārši nedomā. Bet, nu, ir visādi gadījumi. Jā. Nu, labi, man personīgi tas interesē, kā tu nonāci līdz tam, jo, man liekas, mācītāji, nu, nevar par to nosaukt par profesiju, jā, bet tas nav tas, uz ko tu skolā zini, un daudz būtu tādi, kas viss es tagad būšu, un tas ir mans dzīves mērķis. Jā, es gribēju teikt, ja, kad par šo lietas. Kalpošanu, saku, ka mēs ar sievu vairāk esam bijuši tā, mēs redzam vajadzību, un mēs vienkārši šajam darām. Nu, tāds, vai man vajadzīga atklāsme, vai tur cilvēkam palīdzēt? Nu, Dievs saka, palīdz, un viss, ja tavai rokā ir ko palīdzēt, palīdz, un viss, un tur, kāda tur var būt, nu, atklāsme vēl. Tas ir okei, okay, jā, bet tas līdz ar domāju, to arī mazums, vai, jā, bet tajā pašā laikā arī kalpošanā, kaut kāds, nu, kur mēs, ir lietas kaut kas, kas ir ienākuši mums, tā kā, nu, mēs ieraugam abi ar sievu to, teiksim, vajadzību, kur tā kā jākalpo. Un visi mēs runājam savā starpā. Man tā liekas, tas vispār, nu, ja vīrs ar sievu nerunā, tas ir traģiski, bet ir tāds gadījumi, jā. Bet mēs runājamies, jā, un vienkārši tas,
saprotam, jādara viss. Mm-hmm. Tas tāpat līdzīgi. Nu, te varētu stāstīt, kā mēs sievu apricējāmies. Tas vesels stāsts atkal ir tāds. Nu, bet ir ļoti nu, līdzīgi tā, mm-hmm. ka nav nu, mums tādas milzīgi tāda atklās. Un tur mm-hmm. saka, bet mēs vienkārši... Nu, es saprotu, tas nav Dieva. Dievs tev mm-hmm. tu redzi vajadzību un tu dari visu. Labi. Tad droši vien jautājums par varbūt, kas skar vairāk tavu personību par to, kad ikdiena, darbs, mm-hmm. nauda, kā savienojās tās lietas, vai tu esi kalpošanā, tev tas aizņem katru dienu, jo redz, kur cīņa ir tajā, ka man jāiet uz darbu. Un tāpēc man ir, ja es esmu izveidojis savu biznesu, man viņš jāatstāja, lai es varētu paspēt visas lietas, kuras man ir. Kāpēc domā, ka jāatstāja? Jā, tas ir mans jautājums. Vai tev tas neko neprasa? Kā tu savieno darbu ar šo te draudzi dzīvi? Vai tev ir tas, varbūt, ka tev ir tas viss tāds brīvs un... Nu redzam, nu kā brīvs. Mēs strādājam, mēs sievu strādājam kopā. Jums ir savs bizness? Jā, mēs okay. strādājam un, protams, mēs... Kā jūs savienojat to? Tagad gribam to atsākt, bet... Ja mums nebūtu bijis biznes, mēs daudz lietas nebūtu izdarījuši. Mm-hmm. Un nu, es teikšu tā, Dievs mūs ir ievedis, mēs ejam kopā. Mm-hmm. Jo te varētu pacelt to tēmu vispār par ģimeni kā tā augšā. Jo te, ka Jēzus teica, ja, kad, kas ir nu, jau Mozes grāmatās rakstīts, ka atstās tēvu un māti, viņi kļūst par vienu mm-hmm. miesu. Un cilvēkam tos nebūs šķirt. Mm-hmm. Ja, vienīgā uz Dievu lūkšanu, ja tur pieminēts, mm-hmm. Un mēs sievu esam turējušies kopā, mēs mm-hmm. esam strādājuši kopā. Tas nav viegli, bet tā ir vieta nomiršanai. Šitā ir tā cena. Jā, bet tas ir, es par to biju domājis, ne pārāk arī sen, un es pateicu. Bet no vienas puses labi, ka tas bija tajā jaunībā. Vistās. Jo tur mēs pieslīpējamies, jo modernais laikmets ir paredzējis, ka sieva strādā kaut kur, vīrs kaut kur. Un tad paliek jau vecāk, un tad viņi, kā, piemēram, pensijas, sāk dzīvot kopā. Un tad viņi tikai sāk pieslīpēties, un atkal nav miera. Okay. Tad jau pilnīgi nebija miera, un tad vēl vecumdienās nav miera. Bet mēs strādājam kopā, mēs tur rīvējušies tā un tā un tāpēc, šitā. Tāpēc, ka jūs bijāt jauni, jūs apricējāties jauni, un jūs bijāt uzreiz, nu, teiksim tā, bijāt ticīgi tajā sākuma posmā, kas būvē to visu kopā, ja? Jā. Tā doma, jo, nu, ko tu gribi teikt, nu, es piekrītu tam, ka mūsdienās tā ir, kad es līdz 30 gadiem būvēju savu dzīvi, tad es apracos, un tad ir grūti kaut ko atstāt. Tas ir tas mūsdienu sarežģītais, bet, ja ir sanācis tā, tad tas jau ir, nu, jūs esat jau pieslīpējušies. Jā, un dot savādā. Tad vecumdienās nebūs problēma. Jau esam, bet, protams, nu, tā padās jau kaut kāda cenā, kur atkal, nu, kā saka, viens otru audzinām, pilnmedījums. Bet šobrīd mēs tiešām jau pieejam jau ar tādu cieņu, jau tādu vairāk jaunībā bija, tur, kā saka, spaus pa gaisu, varbūt okay. tās. Jā, un, protams, saprotījies mīlestību un atkal kopā, un viss kārtībā mm-hmm. izlīdzinies, lai saule nenoriet dusmojoties. Jūs jau praktizējāt. Jā, bet visiem jau tas vajadzīgs, jā, nu, kuriem tas nav, es nezinu, es vienu bija tāda ģimene savā laikā, bija tāda ģimeņa sanākšana vienā draudzē kopā, un tur jau kaut ģimene, laikam, 3 gadi bija kopā, kad tad jauna. Mēs neesam nekad strīdējušies. Oj. Un te viņi sāk tur savā starpā kaut ko runāt. Gan rīz sastrīdējās. Gan rīz sastrīdējās, jā, un... Jā, nē, nu, tā ir tā pieslīpešanās, tas ir vajadzīgs, jo arī tur, es saku, varētu baigi interesantu lietu. Veselu tēmu pavērt par šo nu, ģimeni, to pieslīpē. Tas būtu atsevišķi par ģimenes, par laulības vajadzētu atsevišķi noteikti. Tas ir riktīgi. Protams, nemācētu kā skolotājs to visu daudz definēt pareizi, balsts pareizām rakstuvietām, tad man ilgi jālastam. Bet principi parādīt, ka tas ir jāaiziet, lai mēs nomirtu savam mēs un patiesībā un kā. Man ir dots sieva, Bībala saka, tā ir žēlstības dāvana. Mm-hmm. Sieva ir žēlstības dāvana. Un patiesībā jūs būsiet kā viens vesels, tā ir mana puse, mana trūkstošā puse. Mm-hmm. Nu, un cits ir pilnīgi pretējis man. Jā, tāpēc tas ir pretējis, tas, lai jūs kļūtu, viens vesels. Mm-hmm. Ja? Viens kaut kur stiprāks vienā pusē, otrs otrā, ja, bet viens otru papildina. Ja. Bet tam jāiemācās sastrādāties, sadarboties. Un, jā, un mēs dzīvojam kopā. Bet, zini, varbūt tās tam,
stāstam iedot tā, kad bija pagājušajā gadā esam vienu pasākumu. Viens brālis, tāds muzikāls ļoti brālis, tur arī kalpoja. Bija atbraucis no Tallinas un aizbraucis diezgan ilgi mums tas pasākums gāja. Pie mums mājās, un tad viņš atzvanīja nākamā dienā, viņš saka, brāli, nu es saprotu, Dievs svētī, un nu, iedot līdzekļus, un kā saka, palīdz. Bet nu kā būdams pie mani, viņš saka, bet klausies, pasās, kā tava svētība atnāca. Un zini, un es skaidru, es tajā brīdī ieraudzīju to visu atbildi, jo, ka tas nav tā, ka Dievs, o, šodien es gribu tevi svētīt, es tev iedevu māju, mašīnu, visu pārējo. Tas tā nebija. Jo tas viss jau sākās, kad mēs sanācām kopā, ka mums nebija nekā, un kad mums nebija nekā, pat bija tāds brīdis, kas sieva ar asarām redīsiņu liku uz maizes virsā, tāpēc, ka cita nekā nebija, un pateicās slavēt Dievu, un pateicās, ka Dievs palīdzēs mums iziet cauri grūtam brīdim. Bija tādi brīži, ja, bet Dievs mūs svedis, jā, cauri grūtiem brīžiem, bet palīdzēs, ja. Un viss tas kopā, ka mēs esam uzņēmuši bāriņu savā namā, ja, rūpējušies par viņiem, ja, ka tas tā nodošanās, ka mēs esam kalpojuši, gājuši tajā, ka tas ir viss kopsumējis un ka Dievs to, tāpēc, ka tu esi to darījis. Jā. Viņš bagātīgi ir devis. Un tā ir tā raksturvieta piepildīšanās, kur Pēters teica, a, kas būs ar mums, ka mēs visi esam atstājuši, kas mums par to būs? Viņi bija šokēti, jo kāpēc Jēzus pirms tā pateica, grūti bagātiem ieiet debes valstībā. Sev uzskat par bagātu? Nē, nē. Un tas vispār tāds jautājums, kur var runāt ja, par bagātību, tas to nevar izmērīt. Bet, to nevar izmērīt, bet tajā ziņā, nu es teikšu tā, ja es pasaku, grūti bagātiem ieiet Dievu valstībā, un tu Pēters šokā un visi māsīja, a, kas būs ar mums? Un viņš saka, kas mana vārda dēļ kaut ko atstājas. Viņš jau šinī laikā dabūs tur simtkārtīgi atpakaļ un mūžīgo dzīvību. Un mūžīgo dzīvību. Un es vienkārši skaidri zinu, tas, kas man šobrīd ir, tas nav tā pēkšņi gadījās, ja Dievam būtu laba tika svētīt. Bet tāpēc, ka Dievs, tāpēc, ka mēs esam tur gājuši, nodavušies, kalpojuši, ka Dievs ir ļaus tai svētībai atnākt. Un tajā pašā laikā, kad arī mana sirds tam ir bijusi gatava. Mm-hmm. Ne tikai tā, ka, nu, jo, piemēram, ko tev dos māju, ja tu pēc tam špļaudīsies, teiks, tie putekļi savāk nevar, nav laika, un ka tu beigās kalpos tikai mājai, nevis kalpošanā. Tā var gadīties. Bet, man šķiet, mēs mazliet nozumies no mana jautājuma konkrētā. Es zinu, labi, ka cilvēkiem ir okay. Nē, es domāju, ka daļai jau tu atbildēsi kaut kādām lietām, kas... uz priekšu un uz atpakaļ, man kā mācītājiem gribas sludināt. Jā, ok. Sludin par to, no kurienes, no kādas finanšu plūsmas dzīvo mācītājs. Ņemot vērā, daudzi mūsdienās baidās, kad nedzemdē bērnus, jo tāpēc, ka nu, viņi ir tā kā vēl viena mute, ko barot, un ir ļoti rupji visādi izteicieni sabiedrībā. Bet tev jau, nu, tev ir liela ģimene, un tu esi, nu... Mēs strādājām. Kas apmaksā tavu darbu? mums savs darbs, mums, nu, savu nodarbošanās. Tas jūs pilnībā nodrošina. Jā, mēs strādājām visu laiku. Tas mums bijis par palīdzību, par to, pateicoties ar tam daudz lietas, mēs varējām būt nu, citur par svētību. Un šobrīd mēs dzīvojam no Dieva žēlstības. Bet tas ir labākais, nē? Zini, gribas tādu stabilu pamatiņu tādu. Es zinu, bet tā ir tā mūžīgā cīņa, ka tev, zini, tev katru dienu ir jānomirst. Saprot, ka tev ir, tas tā kā parāda, ka katru dienu būs kaut kāds jautājums celties vai necelties. Tas taču katru dienu ir šī cīņa. Jā, bet zini, kas iedrošina tas, ka tu lasi Bībeli, un kad vairāk sāc saprast Bībeli, tad ieraugi, tu neesi ne ar ko savādāks par tiem, kas ir tur ar Mozu kopā gājis ar tuksnesi. No, jā, Dievs veda Izraelu uz absolūto zemi, kur piens un medus tēk. Bet viņš veda pa tūksnesi. Jā. Un ejot pa tūksnesi, viņiem vajadzēja iemācīties paļauties uz Dievu.
Un tuksnes jau viņiem nav tāds, zin, sahārs mukās smiltiņas, ka tur grība pasauļojies, ja? Izraels tuksneši... Latvietis iet sauļoties. Latvietim tas baudījums būtu. Tas būtu vēl īstā baudi. Jā, bet Izraels tuksnes, tas ir akmeni, putekļi, jā, tas nu, galīgi tāds nu, nepatīkams, ja? Un plus, kas vēl, kas ir tur izteikti tuksnesī, kas sākas milzīgs lietus, ja tu esi kaut kādās ielējās, tev var aizskalot projām, jo no kalniem nāk ļoti liela šitie te ūdens daudzumi, ja? Un tur viņi tādā, tā kā, nu, tiešām visu laiku tādā apdraudējumā ir, ja? Un tur bija jāmācās paļauties uz Dievu visā. Visi tur pa to manu nelasīt pa daudz vai pa maz, ja? Cik vienai dienai vajag, jo Dievs tā bija teicis, ja? Tas jāmācās uzticēties, un tāpat tas arī mums šeit, nu, tajā dzīvē, nu, tas mums visiem tam būs jāiet cauri, pilnīgi visiem, tā kā, jo ko Dievs mīl, to viņš pārmāca un pamāca, un tāpēc katram ir savs ceļš, kas ejamais, tāpēc, ka, nu, nevienam nebūs tāds modelis kā manējais. Tieši tā. Katram būs savs modelis, katram savs cīņas, jo mana dzīve ir, nu, kā saka, Tava šodien ir veidojusies no tā, kādus lēmumus tu esi pieņēmis vakar. Rītdien būs no tā, kādus lēmumus es pieņēmu šodien. Un tas viss ietekmēs. Vai tu, no, Dieva vārds saka, rūpēties par bāriņiem un atvērtnēm, jā? Kā tu esi to rūpējies? Protams, šodienas modernā situācija, nu tā nemaz tik viegli nevar parūpēties vairs, tur ir atkal sarežģītības, citi jautājumi, bet vairāk es teikšu tā, Vai tavas sirds ir tāda, kas iežēlojās? Nu, teiksim, mums populārais, teiksim, tā arī notikums ir sveštautieši, kur te diezgan cīnās valdība, nu, kā tur pret tiem krievalodīgajiem. Bet, teiksim, vecajā derībā taču teikts, kad, kas pie tevis dzīvo, ka viņš līdzvērtīgs tam, tā, kā nāk, tu esi, jā. Jā, un kā tu attiecies, un kad Dievs arī to vēro, mūsu šodien vēro, kā mēs attiecamies pret citiem cilvēkiem. Un tas arī ietekmē tavu svētību, kā tev būs rītdien. Tu var mazliet pastāstīt divas lietas. Kā tu gatavojies svētrunai? Un otrs... Devai, nē. un... Kāds apgrēcināsies? Vienmēr kāds apgrēcināsies. un otrs varbūt par tavu lūkšanu dzīvi. Kā tev izdod? Nu, jau mazliet jau teic par to, ka ir kaut kādi brīži, ka tev vienkārši to klusumu vajag. Nu, redzi, kā lūdzēt Dievu ik mierkli. Jā. Jā, bet mums tāds uzreiz kā asociējās. Mēs izvalkam milzīgi sarakstēt, es lūdzu tur par ministru, tur prezidentu, ne par prezidentu, par ministriem, jā. Par vienu, otru, trešo, un tad par partiju tādu, šādu, un beigās ļoti pazemīgi Dievs. Atceries par mani. Žēlsirdīgi, jā, un tāds, jā, kad lūkšana, tas ir pateicība, tā ir slava, tā ir Dieva vārda pārdomāšana, jā. Man ļoti nepatīk tas modernais vārds, ko daudz izmanto meditē. Tā kā domāšana, es vienkārši gribu kā latviešu normāli pateikt, ka tu domā par Dieva vārdu. Jā. Jo man tas vārds meditēt ir nu, ar to austrumu tām lietām, viss saistās kopā, man gribas viņu vispār tā kā izmest ārā. Nu, bet, kad tu domā, kad tu pārdomā, nu, es esmu pāris tāds, kad kaut kādu rakstu iet, teiksim, domājot, attiecinot savu dzīvi, tā kā aizstāvot un tā kā mēģinot tā kā apgāžot, tā kā izvērtē no visām pusēm, kā tas ir. Nu, kā tas attiec, vai es rīkojos pareizi kaut kādu situāciju, savu situāciju attiecībā no Dieva vārda. Aizstāvu un attaisnoju, ja? Un tas ir, ka tu visi tavas domas ir Dieva vārdā. Un uz tādu dienu tu brauc, strādā, kaut kāds darbus dari, nu, un tad ir mirti, kur es cenšos vienkārši apstāties, nu, teiksim, lasīt Dieva vārdu, ja? Un citreiz atkal tie darbi tik daudz, ka tev pat nav laika apstāties, ja? Un tad, protams, ir atkal, kad cenšos ilgāk palikt gulēt, bet man bieži vien tad, kad es ļoti vēlu aizēju gulēt, kamēr tu izdari visu darbus, kā kārtīgs papus arī mājā, jā, vēlāk, un tad jau agrāk es to varēju diezgan ilgi varbūt palikt nomodā, bet tagad saprotu, ka man tomēr jāiet gulēt ap kādiem 10-12, citreiz varbūt vēlāk, un tad es cenšos it kā ātrāk celties augšā, un tur arī tas ir tāds, kad saņem vārdu, ja? Bieži, teiksim, bijis tā, kad pa nedēļas vītu lasu vārdu, kaut kāds vārds dzīvespēcīgs, pieraksts sev, konspektē.
Pienāk jau dievkalpojuma laiks, gatavoties dievkalpojumam, un tu liekas, tas ir kā balta lapa. Jā, tas viss kaut kā vienkārši aizpildējis. Domāju, es teikšu to un to. Jā, un tajās tāds... un tu neatceries. Man pat it kā pierakstīts. Es it kā atveru oļā, es lasu to, un tas pilnīgi neuznāk. Un tu stāv un gaidi. Un te ir atkal, kad es sapratu, ka Dievs man mācīs caur šīm lietām arī paļauties uz viņu un uzcēties, ka Dievs, un ka viņš atvers muti. Un tā arī, tas strādā? Man strādā. Tas priekš manīm, nu, tas daudzreiz bijis, jo mans mīnus vienmēr bijis, man gribas laicīgi visu sagatavoties, salikt, lai visi smuki, un tad kad es aizeju, tad es tādu svarīgs ļoti no atver lielo grāmatu un pareizi runāju. Šī tieši uzcēšanās, nu tā nav viegli. Nu. Jā. Reizēm Dievs vienkārši tā kā nu, speciāli tevi tā kā izdzēš tev tavu failu, jā, lai ielikt iekšā savai, jo kad jau savādāk jau tu tā kā varbūt kaut kas cits ir Dievam sagatavots pēc konkrētās dienas. Tā ir, jo nu arī, vai teiksim tāds zini, cīrēs, tu pat atver vārdu un gandrīz sāc pirmo pantiem lasīt, tu liekas, tas vārds tik dzīvs, tāds un tev saliekas ar citām rakstuvietām. Man pat bija šā tev uz dievkalpojumu, es gatavojos, zini, nu riktīgi tās rakstuvietas viena pēc otras tur pieskicēt, tuču visu smuku tabuliņu. Atbrauc uz dievkalpojumu, visiem sasveicinies, samieļojies, beigās. A, kur tas viss ir? Tu atver vaļā to pierakstu. A, kā lai es to pasaku? Jā, tev liekas tik savs, tu to nevar pateikt. Un realitātes, Dievs, glāb mani. glāb mani. Man to līdz jāslodina. Jā. Katru svētru sākās agrāk nožēlu. es teikšu, piemēram, man personīgi bijis ļoti daudzreiz tā, kad es, ka, teiksim, pēc dievkalpojuma, es reāli pat negribu klausīties savu sprediķi. Pat negribu. Tu tā kā arī sistemātiski neklausies? Nevis tāpēc par to vēsti, ko nesu. Ne jau vairāk par to vēsti. Vēsti bija pareizi, bet es visu laiku pārdzīvojumos, te, nu, kā saka, savām vajībām, ko es cīnu sevī. Ja? Tur izteicien vai pārsakies kaut ko. Ja? Un es, to, es saprotu, ka es to varu izdarīt mierīgi, ja pārteikties kaut kur. Deksmē kaut ko izteikt ne tā. Un tāpēc es vienkārši neklausos, jo, kad tu dzirdi tās pārteicienas, es vienkārši nu, gribas ielīst zemē, un, lai neviens neredz. Jā. jā, un tad es vienkārši neklausos, un tad paiet kaut kādas dienas, un tad, teiksim, noklausos. Dievs, paldies tā, tu biji man žēlīgs. nu, tā, tas ir mans personīgi, jo es saku, katram tas var būt savādāk, jo, zini, ir cilvēki, kas ir ļoti, piemēram, pārliecināti visu, un viņš, dar viņš zina 100%, ka viņš ir pareizi izdarījis. Nu. Katram savus. Vari padalīties ar kaut kādām, kas ir tas, kam jūs kā draudze, tu kā draudzes gans vadītājs, kam jūs tagad teikt caur kādiem izaicinājumiem? Mazliet tā globālāk skatoties, jo izveidot draudzi, tas viss ir stress un laiks, un tam līdzīgi izveidot komandu, tas viss ir laiks. Kādā posmā jūs tagad esat kā draudze? Ja skatoties no uz draudzi, ko es vairāk redzu, zini, ka mēs spētu viens otru pieņemt un nepacelties vairāk, kā vajag. Nu, nepacelties vienam par otru. Tas ir tā kā, kā egoisms tā, kaut kāds, tas savs es vai mums visiem iet prasība? Mums visiem iet cauri tas, ka mēs gribam būt mazi priekšnieki. Jā. Visiem gribas būt speciālistam savā jomā, jā, kaut kur, nu, tāds, un arī gudrākam pamācīt vienam otru, ja, bet te bija arī tagad tāds situācija 30. aprīlī. Bija tāds uzraksts, kas bija man rokās nonāca Eiropas Jāņi tiek svinēti. Kas sanāk raganas kopā vairākās vietā, pat Latvijā viņas tur burās, viņa tur visādas programmas, viss tāds. Un, nu, tur tāda, tā kā izviesās internetā, tāda arī tur diskusija, un tad tur viens tur atkal atsūtīja, tur bez maz vai mums tur nav nekādi demoni, kur jādzen, gan arī izvēja tur projām, un, bet mums vajag lūgt par tiem cilvēkiem, nu, tām saucamām raganām tur un buriem, lai viņi tur atgriežās un tāds un tāds. Un tajā klausoties, skaidrs, nu tā uzreiz Dievs ļāva ieraudzīt, kad, nu, jo es pilnīgi redzu pretēju, Bībala saka, pirmkārt jau garīgie spēki, kas jāsaist, tie jācīnās, ja? Un mums tā kā pilnīgi pretējas tā kā atziņas, nu kā atziņas, nav pretējas, bet, nu, katrs redz savādāk kā pieiet pie lietas. Nu, kā viens mērķis vienāds,
ka tas nav labi, tas ir pret Dievu, bet kā viņu risināt, katram ir savs mērķis. Ja? Un pēkšņi es ieraugu, bāc, bet te nav nekāda cīņa. Saku, braču, klausies, lūdzu, lai viņi atgriežās. Es lūkšu, kā es saprotu pret tiem garīgiem spēkiem. Un ja mēs katrs izdarīsim godīgi savu darbu, tā atbildīgi, ar vienu to domu, lai Dievs iejaucās, Dievs iejauksies. Bet mums vairāk sākās tā, ka man jāpierāda sava atziņa, klausies, tu domā nepareizi, jo tāpēc vajag parādīt rakstītes, kas pretēji runā. Un viņš atkal mēģina man pierādīt. Un kamēr mēs strīdamies, tās tur ir sabūrušās, izbūrušās, jau pagāja viss. Viss jau ir garām, un cilvēku dvēseles ir gūstītas. Ja? Mums ir nevajadzīgi kari, un tas pats arī draudzēs bieži vien kaut kas tāds, ka mēs gribam kaut ko viens otru pierādīt. Bet nav pierādīt. Tā, ka īstenībā, kad, nu, mans secinājums ir draudzē, ka es jau gribētu tur lūgt, un ka visi atgriežas, visi aug, visiem viss notiek, bet ka katrs cilvēks jau ir savā garīgajā līmenī, un tu reizēm ir, nu, tā kā, nu, kā, tu nevar piespiest cilvēku augt. Nu, viņš saprot tā. Bet te jau ir jā. Problēma. Bet, redzot, te ir tas gan nav tā aicinājums, nu, ka mans uzdevums mēģināt šīs grupas savest kopā. Mm. Palīdzēt, jā, vienam varbūt klausies, davai pasēdi mierā, otram pateikt, klausies, tu vari vairāk. Mm. Jā, un tas ir tas gan, tas uzdevums, kas kā gans, kas parūpējās par tam aviem, lai to visu to tam kuģim likt, iet vienā laivā, peldēt vienā virzienā, jā. Jo viens airē ar airu vairāk spēcīgāk, no, otrs tur pļurkā. Kurš sakačājies, vai ne, tas jā, tur tad laiva dod normāli. Uz riņķi visu laiku. Jā, bet, ka nē, ka gans, lai tu biši maigāk, tu vari biši stiprāk, jā, lai mēs tomēr varam, nu, beidzot vismaz tikt uz priekšu kaut kur projām, ne, tāds. Nu, tālūk, tā kā tas ir tāds. Labi, tas ir draudzē. Ok, kā tu redzi, kas notiek globāli? Globāli draudzēs pasaulē. Kas tagad notiek vispār garīgajā pasaulē? Plašākā mērogā. Skrien pakaļ Eiropa, pasaulē. Un... Pakaļ skrienam pasaulē. Vai tas ir beigu mēs laiku pazīmes? Jā. Vai... mēs esam apreibuši. Okay. Jo, ja es teicu, palieciet no umada un skaidrā prātā. Nu, kam teikt ticīgiem palikt skaidrā prātā? Ar ko mēs tiekam apreibināt? Ar šīs pasaules kārībām. Jā, visi tehnoloģijas jaunās ir viņas it kā labas, un pateicoties šīm tehnoloģijām, jūs šodien skatītājs skatāties uz mums, mēs esam ētrā, mēs varam uzrunāt kāds cilvēks, it kā jā, bet ka mēs nedrīkstam būt apstulbināti ar to, ka mums viss tagad fokus mums noteikti tādā veidā jāiet, jo pateicībā viņām jākalpo mūsu labā, bet viņas nedrīkst mūs paverdzināt. Otrs, ne tikai kā draudzē, bet katrs mēs individuāli ar mājās. Kā tu esi Dieva bērns, Dievs tev paredzēs svētību, tev tur jābūt kā Abrahamam zeltā kamieļiem. Tā kā labklājības kaut kāds. Labklājības tāds evaņģēlijas saucamais, kas mūs apstulbo ar šo pasauli. Un mēs tiešām esam apstulbināti. Otrs, kas ir apstulbināti, mēs esam ar to, kad nu, klausies mīlestību, nu, klausies ar cieņu, tu nesaki pa skārbu, nu, viss kārtībā pārējā. Tas ir tā tolerance pret visādām kustībām. Un pateicoties visai tolerancei, šodien mums ir attiecīgi vadītāju valstī un noteikts lietas aiziet, jo Stambulas konvencija nevarēja notikt mūsu vidū, ja viņi nav fiktīgi uztaisīt. To es nezinu, es netaisīšu sazvērstības teorijas, ja, mūsu valstī, bet patiesībā, ja Dieva bērni nebūtu toleranti, tas nedrīkstēja pienākt, jo, ja, nu, ticīgi, cik daudz kopē, ja, nu, draudzes piet atbildīgs, vien jau vajadzēja uzreiz pateikt visiem, ne, tas nedrīkst būt. Principā nedrīkst būt, jo tas nav pareizi visā Stambulas konvencija. Kas, nu, viss degradē sabiedrību pilnīgi, jā, nu. Bet nav tā, ka tomēr, nu, tā kā, mazliet tāda sāpe ir par to, ka cik ir tādi aktīvi kristieši, kas ir draudzē? Nu, katrā draudzē, nu, teiksim tā, mēs esam simts, ja, bet ne visi simts, piemēram, lūdz vai iestājās, vai varbūt, tas ir tas mazākums pat draudzē. Tad Latvijā varbūt mēs esam bišķi tā kā tā pašķīduši. Bija laiks tieši īsti pēc vispār pandēmijas, ka tāds ļoti, vispār ļoti aktīvi, dedzīgi runāja, jā, teiksim, tāds, nu, kā lai cilvēks saprunātu, mostaties augšā un daudz
dusmīgi, naidīgi bija palikuši, tad, ko es tur vispār atļaujos, un to teikt, kā tu tur vari iedalīt. Un vēl štruns par to. Tagad, paldies Dievam, visi jau pamodušies, visi ļoti pareizi atkal runā, visi pareizi sludina. Redzi, kā, ja šis ir pēdējais laiks, mēs nevaram ignorēt rakstus, un rakstus saka, ka daudz atzisīs un daudz tiks pievilkt. Tieši tā. Tam ir jānotiek. Protams, ja tu saproti šo pievilšanu, kas nāk, kādas tam sekas būs, man sirds sāp ļoti. Jo sekas būs drausmīgas, jo kas, nu, jā, ir viena daļa, kas netic, ka būs draudzes paraušana. Nu, starp ticīgiem, jā, es ticu tam, ka draudzes būs paraut, jā. Turpat nav ko plēst, tur, kuram tad taisnība, un es netaisos nevienam baigi pierādīt, tas uz rakstiem, kam es ticu, balstoties, ja. Otra arī uz it kā rakstiem balstoties, saka, nē, ka tikai Jēzus tur atnāks, tā ir otra atnākšana, viņš būs tāds, labi tic tam, bet viens, kas abus divus vieno, bez svētas dzīves neviens to kungu neredzēs. Ko tas nozīmē? Svētas dzīves. Redzi, mūsdienās tas ir sarežģīti izskaidrot cilvēku, redzi, Jā. Aizskār šo te tēmu mūsdienās, nu es redzu šitie te Z-paudze. Dievs mani mīl un redzu, es visu, ko es daru, tas tāds es esmu un Dievs man tādu pieņem. Saprot, tad tāda viltīgā versija par kristietību mūsdienās. Tad sanāk dzīvot svētu dzīvi. Ko tas nozīmē? Nu, pirmkārt, mēs paši esam atvainojos mācītājiem jāuzņemās atbildi, esam to pieļāvuši. Mēs gribam, lai mums būtu maksimāli cilvēku, mēģinām noturēt cilvēkus. Un mēs, lai noturētu cilvēkus, bieži vien atļaujamies tādiem jauniem kristiešiem izdarīt muļķīgas lietas, jo kā Salmanā mācītājā, es nepateikšu, kurā tas tieši rakstvietā, tā doma bija rakstvieta, ka teikt, ka viņš redzēs netaisnību, kad ģeķi sēž zirga mugurā un patiesi cienējam cilvēku ar kājām iet. Ka tam vajadzētu būt otrādāk, cienējamam cilvēkam būt zirgā un ģeķim iet ar kājām. Un mēs līdzīgi draudzēs. Mēs ģeķi gan arī paceļam godu vietā, kurš nu tikko aiziet, viņš nesaprot vēl lietas, bet mēs, lai viņu noturētu, ļaujam viņam notur bez mazā to darīt, ja? Un daudz runāt. Mēs patiesībā neiemācam bīties Dievu. Ja viņš neciena to, kas ir kā vadītājs, viņš necienīs arī Dievu. Bet tas nav viens no mūsdienu no mācītāja izaicinājumiem? Tas ir izaicinājums. Jo, pirmkārt, tāpēc, ka jau nu, viens jau, kas ģimenēs nepareizi izpratni par bērnu audzināšanu, tāpēc, ka nu, dažiem tie bērni palikuši tādi, nu, tik svēti tādi eņģelīši, nu, viņam mājās eņģelīši, nu, viņi ko atļaujas mājās, nu, skolās vai kaut kur arā. Uz ielas pazemot cilvēks, ja? Tā jau ir tā izkropļošana, kas jau nāk uz, tas ir izaicinājums liels, ja, bijis. Bet doma bija par to, aizskrēja man no galvas. Par ģeķi un to mūsdienu izaicinājumu. Jā. Kurš uzlikts augstāk? Ka mācīt atbildībā? Jā, ka mēs esam ļāvuši tad, nu, draudzē kļūt tādai izkropļotai. Ka mēs neturam tādā augstā cieņā Dievu vārdu, ja, un līdz ar to tāds atžgārnības ienāk. Bet tā runājot arī par tiem pēdējiem visiem laikiem, tomēr, kas ir izaicinājums, kas mums ir, ja Jēzus, ko viņš teica, ka jums jābūt kā gudriem namturiem, ka dot pareizo barību īstajā laikā, un diemžēl būs tādi, kas atdalīsies, kas nošķirsies, kas būs pievilti, sirds sāp, bet neskatoties uz visu to, kas saglabā to, kad, lai to, ko es redzu no Dieva vārda, sludināt. Un pat daudziem tas nozīmē, ka nepatiks. Ot, redzi, ko darīt ar tiem, kas tā kā nepakļaujās? A, tu neko neizdarīsi. Ja Dievs viņu nepieved klāt, vienīgais šajā gadījumā, kas ir, ka mēs apzināmies lūkšana. Tad tu ko dari? Mēs atstājam Dievu rokās. Jo, redzi, kā mēs dažreiz gribam būt tādi, zini, Dievu glābšanas plānu glābēji. Ja pastūtē tos ratus Dievu rats, kurus šķirs tiek vests, nu, un gluži, kā tas bija, kas tur pielikt. Starp citu labi, jau viņš numer. Pielikt. Bet skaties, tad nav tā 90. Un tie laiks, kad bija tur, tas bija tāds, mēs tev nepielaižam slavēšanā, jo tu tur spēlē tur pasaulīgiem cilvēkiem. Ja mēs griestu šādā veidā, tad tās būtu divas galējības. Katrai situācijai jābūt ļoti individuālai. Piemēram, mums draudzē bija, ja, nāca cilvēks, es teicu, klausies, sēdi pie skaņa pulca.
Un varēja redzēt, ka viņš, nu, ne viņš dēg neko. Un pagāja kaut pāris gadi, pagāja pāris gadi. Tieši bija Nātana Moras divkalpojumi. Un viņš aizbrauca, nu, līdz, tāpēc, ka, nu, brauc sievai, jābrauc līdz, tāpat kā uz divkalpojumiem, jā. Viņš brauc sievai līdz. Jā, okay. Bet, nu, it kā, nu, to jābrauc jau kā kristietim, jā. Bet, nu, būtībā, bet viņš to pats stāstīja. Jā. Un, kad notika slavēšanā, pirmie akordi atskanēja. Burtiski divi gars, kad nāca par viņš, viņš uz ceļiem saļiem, visu slavēšanas laiku, vienkārši uz ceļiem notupēja, tur asarās, tur slapi pēķi lējā, ja? Kaut kas, viņa sirds tika pārvērsta. Un, bet sam, ka viņš stāstīja, faktiski viņš pateica, paldies Dievam, ka, kad tu, nu, pielika pie tās pulta sēdēt, man bija kaut kāda atbildība sajūta, ka man tomēr jāatnāk. Ja? Tas ir viens no tiem instrumentiem, kad cilvēks, viņam ir vieglāk palikt draudzē, ja viņam ir kalpošana. Jā, bet tas ir ļoti arī atkal, nu, uzmanīgi, jo, piemēram, jā. Atkal, teiksim, īpaši mūziķa kalpošana, tā ir slavēšana, tā ir pielūksme. Un, ja viņš neišķir lietas, jā, un bieži, viņš atnāk un dovē, nu, o, tas te māku spēlēt, tāpēc, labāk, lai viņš sēž. Mēs bieži vien tagad, o, trīcam, kā tagad mums nebūs slavēšana, zini ko, es tiešām par to vairs netrīcu. Ja nav, tad labāk, mēs vienkārši tu bez mūzikas, teiksim, paši kā mācēsim. Jums ir bija tāds periods? Man sieva varēja dziedāt. Redz, kā tās sievas klāt situācija. Jā, tā kā, nu tāds, bet nu, mēs esam dziedājuši, jā, un tāpēc man tas, nu, nepārsteidz, jā. Un mēs bieži vien baidamies, a, ka man nebūs tur, tur mūziķis, a, kas nebūs tas? Nu, nebūs, nu, un kas? Vai tad Dievs izmainas? Nē, nu, slavē tāpat tas. Kā ir tā dzied, nu, kā māk. Ok, šis jau īstenībā izklausās pēc tāda ieteikuma mācītājiem. Varbūt mēs varam mazliet tā kā uz, to, uz noslēgumu un tu varētu pateikt mācītājiem kādas ieteikumus ņemot vērā. Protams, tu drīkst izmantot savas prakses pieredzes secinājumu, jā. Jo ne jau katram, katrs neiet cauri tām lietām, kam tu eji, bet ko tu ieteiki mācītājiem? Meklēt Dievu. Oh. Meklēt Dievu. Tas ir tas mācītājs. Es neko jaunim šodien nevaru pateikt. Bet tā arī, bet nav jau cits, nu nav jā, cits, jo katram ir savs ceļš, un tā ir Kristus pazīšana. Un tas ir tas arī tas, ko, ka ja es teicu vienam, es jūs nepazīstu, es jūs pazīstu, jā. Un tas ir tāds atslēgas vārds pazīstu, un ka es godīgi uzdodu jautājumu, vai es pazīstu Kristu? Lai es uzdodu godīgi, vai es pazīstu Kristu? A, ko nozīmē pazīt Kristu? Ja es teicu, es neko nedaru, tēvu darām. A, ko viņš darīja? Dziedināja, atbrīvoja, dažus tur nosauca par suņiem. Ok, mēs to varam. Jā, nu, nu tāds. Bet ja es to visu izdarīju, nu, tā bija tāda reāla dzīve. Un tajā pašā laikā, ja es iepazīstu Kristu, tu nekad nevarēsi izdarīt pretī Kristus gribai. Un ko tu ieteiktu draudzei, cilvēkiem, ticīgiem, kontekstā par to, kad mācītājs ir cilvēks? Varbūt tev kādas idejas, ko varētu, jo klausīsies cilvēki, kur grib uzzināt kaut ko par mācītāju. Un tagad tev ir tāda super iespēja izteikties un pateikt viņiem kaut ko personīgi. Tu var droši kamerā to teikt. Un... Mācītājs ir īpašs cilvēks. Jā, mācīties. Mācīties tāds pats kā cilvēks, kā visi jā. Citi ir. Viņam tāpatās ir jūtas emocijas un savu izaicinājumu. Vienīgais ir atšķirībā no tā, ka mācītājiem tas uzdevums visus vēl vilkt līdzi. Viņš pats mēģina cīnīties ar, nu, ar teiksim, savām cīņām, lietām, kaut kādām savām jā. Cīņām un vēl palīdzēt iet. Un, kad, nu, es domāju, cilvēks, kas ir gājis cauri, to spēj novērtēt, kas vēl kaut kādām lietām nav gājis, viņš nespēj novērtēt. Bet vairāk kā draudzē, ziniet, ja es teicu, ka mēs esam palīgi saitēm savienot kopā, palīgi saitā, tas ir Krista, svētais garš pamatu pamatā, bet tur ir mīlestības, cieņa, izpratne, ka nepacelties vienam augstāk par otru. Ja kāds kaut ko atzins vairāk pilnīgāk ticību, nevis uzreiz pateikt, kādam klausies, tu nejāgi neko nesaprot, klausies man un tikai runā. Bet ja es esmu interesēts cilvēku, ja es mīlu cilvēku, tad es ieklausīšos, kas ir zemāks, un tad varu dot padomu, lai viņu pieceltu. Tāpēc
Mums jābūt viens otram par celšanu un stiprinājumu. Tā mēs esam aicināti. Paldies. Lūdzu. Varbūt ir vēl kaut kāds punkts, ko pateikt. Jā, bērni, tā kunga svētība. Labi. Labi teikts. Paldies, ka nosties līdz galam. Tu var droši nospiest patīk un pierakstīties, abonēt mūsu draudzes kontu un gaidīsim nākamo interviju.